Re! Viss ēters ir te! Februārī komponists un ģitārists Edgars Rubens izdeva albumu Slow Lightning. Mūziķis to raksturo kā saruna ar agrīno 20. Gadsimta blūza un ragtime tradīciju. Tā nav autentiska tā laika mūzika, vai ne? Jo es necenšos viņu tā kā replicēt viens pret vienu. Es drīzāk, kā lai saka, iesaistos sarunā un tā kā skatos, kā tas varētu skanēt mūsdienās. Iedvesma mūzikai veidojusies iepriekš dzirdēto un atskaņoto dziesmu dēļ. Turklāt pandēmijā radās plašākas iespējas pievērsties instrumentam, laika gaitā veidojās mūzika solo ģitārai, kur šorīt bija iespēja dzirdēt viesturdārzā. Es domāju, ka tā ir liela laime īstenībā par tām iespējām dalīties ar cilvēkiem. Un ja cevišķi jau vēl ir, ja tu redzi, ka ir tādas, vai ne, acis un auss. Kaut kā man šeit tik brīnišķīgi tas, ka viņš izmanto šo savu ļoti augsto meistarību un virtuozitāti spēles, lai uzburtu kaut ko ļoti tādu vieglu, ļoti piepildoši un mierīgi un gaiši, kā saulīte. Nu, sajūt, ka festivālā būtībā, ka katrs ceļās un nāk, kad grib un var paklausīties mūziku, ejot pirms dienas darbiem. Koncertā neiztika arī bez pārsteigumiem. Šīs ir sekas šim rītam, ne? Ģitārām tā mēs gadīties. Sevišķi ja vēl ir iedvesmots spēlmanis, ne? Tad viņām aptrūkstās dažreiz pārējās stīgas. Šoreiz gan tā, šorīt pat netipiski gadījās divreiz, tā kā tas tāds īpašs gadījums. Līdz augusta beigām iespējams baudīt vēl vairākas pasākumus dažādās Rīgas vietās. Piemēram, ukraiņu literatūras lasījums, reper Artūra Skuteļa saspēle ar kori Aura, kā arī izdejoties Zaļumballē. Gaidāms arī vēl viens rīta koncerts viesturdārzā. Tajā piedalīsies Mikus Solovejs un Staņislavs Judins. Mēs vienkārši redzam, ka tas parks atdzīvojas, ka te nāk ģimenes ar bērniem, nāk cilvēki brokastīs pusdienās pa vakariem sēž. Un tas vienkārši rada tādu skaistu, jauku vietu apkārtnē, kur pavadīt vasarā laiku. Tas bija arī mūsu mērķis, un mēs esam priecīgi, ka tas tiešām arī notiek. Nu, mums ir svarīgi arī tas, ka šī ir augstvērtīga kultūra, kas ir brīvi pieejama tādā ļoti demokrātiskā vidē, un visi pasākumi ir bez maksas. Un Zvejnieca un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.